tā mašīna bijusi bišķi jau paspēja avārijā iekļūt maziņā. Kroči, šitais ir pārlausts, es neatceros, kas šitais bija. Kroči, Ainšriku ir pārlausts, stupicai saplēsta un plaukcis salocīts. Un bremžu trubiņa. Un kas vēl es īsti nezinu, tagad ņemšu visu nost, skatīsimies, kur kas ir. Un meklēsim detaļas, lai varētu sataisīt. Jo pat vēl vienu dienu es trasē neizbraucu. Iedevu vienam citam cilvēkam izbraukt, mašīna saslidēja, jo kaut kas sniegs sniga, jā, un saslidēja, un viss, dirsāji vēlāk aizies jums parādīšu to vietu, kur tas viss notika. Šodien ir tā vieta, kur mēs uzlikāmies, krošķi no tās vietas brauca, mašīna saslidēja un reku vēl ir pēdas, redzams, ka brauca. Un ķip kaut cik centās saglābt, uzlikās uz aku, akas vāku. Un nezinu, cik viņi bijis, bet visi ir no betona. Un tad šitien visam mēs pārlidojām pāri un reku šitien apstājāmies. Šitien ķip vilkā mārā, līdz pat garažai. Un tagad pēkšņi šajā vietā ir uzlikts uz ceļa strādā. Jā, bišķi dīvaini, bet uzreiz nākamā dienā te bija tā zīme, bet nu, vienkārši gan jau sakritība, bet nu, es nezinu, vai te vēl var redzēt, bet reāli varēja redzēt, kur to riepusi. Rekur bišķi. Šitien nekusi to riepu. Un viss salocīja. Reku jau tagad pirmā aizķeršanās un reku vajag šito skrūvu uzgriezt un atvilkt vaļā. Un tad jāņem no supports un viss pārējais. Jo ķipa reku tāds lifehacks, ka reku iebāz skrūvu bremžu diskā te, kur ir caurums. Tā lai viņš atsitās pret supportu. Un tad ķipa var vilkt vaļā, ķipa negriezīsies, bet man jau reku viss šodien kustās. Un es nezinu, kā lai es viņu atvelku. Nu, protams, kad tā trūbu viņš būs jāvelk. Bet tik un tā es nezinu, kā lai es viņu atvelku, jo reku taču. Viss tik un tā te kustās. Jā, bišķi būs jāpadomā. Tā es beidzot nodabūju uz griezni. Reku. Atsūtēju dankratu. Viņš kaut kā bišķi pakustējās, bet pietiekam nofiksējās, lai atskrūvētu vaļā. Tad tālāk šitien rāmur paklapēs, viss iznāks ārā. Tad var ņemt suport nost un viss šito no savā nolausto. Un tad ir plaukts jāņem nost. Tagad atkal ir jauns šķērsls. Šitien es atskrūvēju un tagad man ir kaut kā šitais jāizdabu ārā. Bet sūdi jau tādu to, ka man tā visi šķīps. Man ir vēl kaut kā iztaisnot. Un tagad tā kā pa kantēm sist, galvenais pa šitien, pa kantēm ķip sist, nesabojāt pašu vītni. Jo tad būs sūdīgi, jo man prot šitais vēl ir vesels. Tad ir jāizdomā, kā šito sūdi izdabūt ārā, un tad es pašu plauku tad ņemt nost. Jā, čakars te ir liels. Tad beidzot viss ir nodabūts, plaukts viss te ir izdarīts. Plusā vēl pārsit normālu pirkstu, bet nu, kroči, plauktam te reku ir redzams, ka ir dirsā viss. A, kur tu aizmuk? Bļēd, augs! Tā kā, tagad jākrāj naudu jaunām detaļām. Pēc tam būs viss murks, tu viss atpakaļ salikt.
Tāda man ir jauns, dabūts jauns plaukts, ir jauns tupicu, ir ieprasēts jaunas bukses, bet presējot šitā ausi bišķi, tā kā saspiesta bišķi pa daudzi bijusi, un līdz ar to man ķipa skrūve neiet iekšā. Un tā es reku nopirku šitādu aparātiņu ar tā kā frēzi. Oh, karsts, es līpēju vēl tikko. Tagad frēzi tā kā galiņu, lai izfrēzēt bišķi lielāku to caurumu, lai skrūve arī izdabūtu cauri. Tad vēl man ir putekļu gumija, Miro Nenei, un bremžu strubiņu. Un, protams, ka tur maisā vēl ir bremžu eļļa ar transmisijas eļļu, jo bremzi gan jau būs jāatgaiso, ka mainīs strubiņu. Bet jā, tagad es cenšos dabūt bišķi lielāku caurumu, lai skrūves var izlikt cauri. Jo pašlaik viņi neiet. Neko, var redzēt. Šķiņ neiet, šķiņ smukie iet. Un man liek šito panākt arī šajai pusē. Diez ko daudz te viņš jāšmerģelē. Bet nu, laiks ir daudz. Ar parasās vīles palīdzību, ka beidzot esmu dabūjis pietiekam lielu caurumu, lai skrūvi iet cauri. Neiekrīt tik ļoti smukā šajā, bet nu, pietiekam, lai varētu viņu pievilkt un visu šito. Jo nu, es negribu arī baigi pa lielu kaut ko to caurumu uztaisīt. Nu, es tā skrūvi iet normāli iekšā un griežās. Tagad jāņem ārā ir visa šito. Visa šitā as un jāņem nost Mironene un jānomaiņ putekļu gumī. To es nekad neesmu darījis, bet es kā man ies. Man likās, ka viņi būs grūtāk no turienes izdabūt, bet kā pa brīnumam, ne. Vienkārši bišķi asāka parāvu un iznāca ārā. Tikai transmisijas ir viņi netak ārā, tad paļubumi viņi visi ir iztecējusi tā, kad mēs jau toreiz davarējām, jo tad šīte neku viss bija slapš, viss ar eļļu, kas nāca no teienas, tad iespējams, ka jau toreiz viss transmisijas eļļi iztecēja. Bet tagad jāņem pa to, jākāpja augšā, jāizņem un tad jāņem nost putekļu gumī un Mironen. Reku, tagad es uzliku metālu ripiņu, ko šito hamutu pārgriezt, un tad kaut kā būs prātīgi jāprovē Mironen noņemt. Un tad būs jau jaunā putekla un jāliek virsū. Bet man sens atbrauks palīdzēt. Es nezinu, cik daudz es no tā uzfilmēšanu. Es nezinu, vai man izdosies uzfilmēt, kā es viņu pārgriežu, jo īsti nav kur telefonu atstutēt, bet kaut ko provēšu. Tā jau redzēs. Tagad jāciņšos kaut kā prātīgi noņemt Mironeni. Es reku, viss saskrūvēju, viss plaukts ir, viss šis saskrūvēts. Un es esmu idiots, mēs šitādi ķipā suportam trubu. Esam šitiem pa vidi ieskrūvējis pēc jārā. Tagad viss jārā, šis jārā skrūvē vaļā. Un jāņem ārā viss šis. Tā es jau tagad gribu beidz nomainīt bremžu trubiņu. Visur izdevās atskrūvēt gan šito pusi, gan šito pusi, bet es nevaru noņemt trubiņu, jo es šitien nevaru atskrūvēt.
šito te gali es viņu nevaru atskrūvēt nekādīgi. Tur kaut kas būs jāpadomā. Tā kā rollers pašlaik ir nejošs. Jānosūt viss benzīns, kas viņam ir. Years later. Man jau vajag kaut kur citur, kur ieliet. O, dabūju labāk kanniņu. Tagad būs pietiekami cerams. Oi, mašīna nav labi. Tas ir viss. Tam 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 tam. Izai bišķi tad šai iPhones. 14 Pro. A kurā pusē to kan bija otrā, ne? Bāk. Nē, šī jā. Nu, tas pats, kas man. Nu, īt tās ielies. Tā jau var šķilt klāt, ne? Mhm. Nu, tā ir bumpers tik jāmaņa. Smaržā. Jā, viņam jāpši. Tirās, blē. Paskaties, čo viņam no rēpes. Ponīgi sarkans. Nē. Viss? Mhm. Kroši no 28. marta. Mašīna jau ir bijusi sasista. Stāvies garažā. Un šodien ir 27. jūlijs. Visu šito laiku mašīna nav bijusi laista klāt. Tikko es aķi pievienoju. Un pastīsies vispār pielaidīsies mašīnu. Jāpārbaudīja neitrālajā ir. Es pielaidīsies it kā bišķi ielēju. No rolleru benzīnu, cik vien rollerī bija. O! Tikai jābe... Uj! Jā, visā izlidoja. Tikai ABS vēl joprojām deg, lai gan man vadi savienoti. Tas gan man tā nepārāk. Bet kaut kas jāpastās maž būs. What the fuck? Jā. Kā arī man tagad Hyundai'am ir raļi riepas. Ja šīs ir pašlaik traucēt spuhli. Bet nu... Nē, kur man jārītīgākās mīz rāļa riepas. Tagad jau tik jāizdomā, ko ar bumperu lai dar. Un tad jau var braukt uz trases. Ā, nē. Vēl šitie jāpieliek. Šitāds vēl arī likšu. Nē, kur vien no priekšējām ar zeklām. Smuk samīcīt. Jā, es taču arī nopirku jaunas diskus, leķiniekus, smukus melnas pa 40 eiro visu četru. Labrāt, ka tā skrūva bija. Jā. Augšējā. Jā. Vienīgā 17, kas ir. Teikšu, sāk līdā raidījus.
Šito mēs nopīkstināsim, ne? Diez vai? Pīt! Par laim tas liekš diezgan dzīvīgi. Loģiski. Viņai jau tikai ārpusi nojāta. Tagad kā vislabāk būtu viņu iedabūt. Nu, no šeitienas var redzēt, bez un... Var? Tavu pilāru? Es zinu, es bišu garām mēlēju. Kur šeit? Nu, kur tev, bļet, kā upat nahu ir? Tas ir nelabs jautājums. Kopu ir tīri vai netīri? Tavu krēku hoķer padot. Šā? A? Tavu krēku hoķer padot. Krēku? Jā. Nu, līdz tagad nav krēku. Es cīnu varu veidot. Ah, nē, es atradu te pat lupa. Tāda izdevība veida man to Laikam ir pilns. Roj, cietri skrūbli. Vai možu provēt vēl bijuši ķielie? Nē, hujā, blē. Pa daudz pārpildīs pisīs ar visā mūlamara. Blē, rūlīns nāc pats dzīvīgs. Viņš man nado mūlbiņu. Nu ko, mūsējā Elantra ir dzīva, jau uz ripuļiem, vairāk no sapista. Ok, jā. Te jau mums rādās kaut kas. Tādā stadijā mēs viņi esam jau kaut cik jau uz riepām iet. Visu normālam rauju riepām. Visu normālu pisti. Visus rūci pagaidām. Bumper vēl šodien mēģināt likt iekšā. Viss pārējais. Ir labi pie dzīvības. Viņš ir dabūts. Tev otrādāk jāfilmē. Šitā, jā. Tā arī ne. Un jā, pie dzīvības ir rūts, iet. Rāda, ka pagažnieks mums ir vaļā. Pagaidām, viņš ir to arī atmācīt. Tā, lai tu kaut ko redzi. Nu ko?
spriedzīti nelieli, ne? Sen nav kaut. Tieši tā, veidzot dzīvi uz riteņiem. Mēģināsim sistēst tālāk, kā laiku. Sataisīs, ne? Cels mokšā. Loģiski. Būs mums rallī mašīna. Varbūt šitā, ja ne šī, tad būs kāda cita simpunkta. Kaut ko labāk paņems. Šobrīd mums ir tikai līdz tam brīdim, vai iemācītos braukt un izjūst gabarītu un izpārējo. Būs šitais spēkrats. Būs jautri. Šito Hyundai mums ir beidzot pie dzīvības, kas nežēlīgi priecē. Vēl priecē tas, ka drīz ir mums. Mums drīz vēl ir trases diena. Plus ir tas, ka beidzot šitais skaistlis būs trasē, kas visiem ir prieks par to, ka viņš atpakaļ ir uz ceļa ejošā stāvoklī. Varbūt prasītos vēl drusku vizuālo sako. Sametinā. Jā, sametinā. Ir metināšanas dārma vajadzīga un daudz kas vēl. Bet nu, lēnā garā mācīsies, ņemsies, darbosies. Tā kā jā. Tā kā jā. Stingrs metāls. Es izdomāju, mēs viņu pārkrāsos. Tāds par lakonu kaut kā 10 smukas nūrpapīra pār. Un tad uztaisīs tādas smukas līnijas. Un te tā uzlīme. Stikliem uzlīme. Kādu? Ja izdomāju, viņu grupas nosaukums, viņu uztais grupu, ne? No. Tas ir jābūt. Pēc tam es domāju, tad, kad, protams, nomaksāšu šitā cīvī. Kas iet ar jaunu mašīnī. Viss notiekās. Un nomaksāšu cīk, tad es paņemšu rallī mašīnu. Rallī pārdošu, vai ātrāk nomaksāt cīk. Un paņemšu savu kaut kādu misenu, pat 200-300 eurikiem. Un būs labi. Jā. Tagad jāliek tie kapat sūdiņu virsū. Vēl būs?
Tātad šīs būs arī visi šī epizode. Jā, mašīna beidzot visi sataisīta. Nu, cik nu tur vien varētu. Vismaz kārtīgi viss turās. Šīs es uztaisīju. Tā, ka man nevajag to slēdzīt salonā. Tā kā jā, paldies pa skatiem līdz nākamam vidikam.